tikšanās vieta, iepirkšanās un izklaides galvaspilsēta – Akropole. Raidījumu atbalsta! Varbūt tur hihihaha ir, bet, ja, bet nu, nav tāds, ka tur vecos laikos, vat, no zudušās paudzes, ka man sens sauc, kad pirmais klasika bija UVLs. Ja, tas ir visas, šneps, šneps visas, uzreiz, saku, UVLs visas, visas uztupēšanas, ja, visi piršanas ģīmī, ja, un čurāšana šampūna pudelē, ja, arī, nu, taksis, ja, idejas. Tās tam vēlreiz Adolfu no čurāšana šampūna pudelē, beigu beigās, tā lai visiem klasika, ir skaidrs. Nu, tā bija klasika, nu, kad vienkārši noliek tukšu pudeli, iečurā, nevis pudeli, bet šampūna to, to plasmas, nu, head and shoulders pieņemsim. Ja. Noliek iečurā tur head viņa. Šodars mums kaut iešķērts. Iemauc iekšā un noliek viņu. Nu, ja kāds grib paņemt, izmazgāt maci, nu, tad uz priekšu. Jā, nu, nē, nu, ir paņēmis. Toreiz, ka Raiči iekāp dušā, mazgājas un zin, kā visi jau sāk rēkt. Jā. Un viņš iemauc un skatās, jā, kaut kas nav kārtībā. No head and shoulders zeltens nav. UVLs bija tas galvenais līderis. Nē, nu, viņš tāds bija jāuztām uz tām jēlībām. Viņš ar e-mailos sūtīja visādas jēlības no porņukiem. tur bija ko ierēkt un runāt visu laiku un bija jautri. Labi, un, kas tur vēl takšu zīme, ja, tā bija Bagijas. Bagijas raudot skatījās, kā viņam ir uzlīmēts uz Omegas takšu zīme. Ja kas mēs runā, ja kas mēs pa mašīnām runās nākamo raidījumu un Robs bija tāds, nu, ko es ielikšu Roba Raimu kopā, tad Robs bija tāds nopietnais visu laiku, bet man patika, ka viņš attēloja spēlētājs, jā. Un viņam patika, kā skrien, kā uzmet kāds, jā, kaut kāds gājiens, jā, man dažreiz attēloja, jā, kur es eju pa to kreiso pusīt un no kreisās metu, jā, nu, tāds gājiens, jā, viņš tāds, nu, tas arī tāds paliek atmiņā, ja, pa ko mēs Raiti Graf skrējien, ja. Un Raimim bija regulārot Migliniekam story kaut kādi, ja. Viņš tur izstāstījot kaut kādas no sevim atgadījumus, ja, pa ko bija interesanti dzīves, klausīties un rēkt, ja. Ko viņš ir piedzīvojis, kāds spēlētājs satiks un kāds, vot, piemēram, viņš stāstīja pa Mirsa Turkčani, ja, kad Čals vienkārši aiziet noliek kluts un nenolaiž ūdeni. Nu, tas bija reālais tāds, zin, kā viņš Turks un arī pakaļ viņš neslaucīja, kā jo Turk viņš mazgā pakaļ, jā, viņš, tur bija tāda, nu, tāda zielības, pa ko tu nevar nesmieties, un Raim vienmēr, un viņš, kas sāk smieties tik saldi, jā, kad, nu, tu smejies līdz viņam tam visam tiem gājieniem, nu, tās mūsu paudzes, jo, nu, mēs bijām, es jau tas bija tas, ot, ko saka pa lūsiņa, jā, kas man, ko man dažreiz saukāja pa rādio, jā, ka nevar aizvērties, ka visu laiku kaut kāds variants meklē piedurties, kur, jā, kaut ko, nu, bija regulāri par, bija par šitiem te pa drēbēm kaut kas, jā, piemēram, Krauliņš bija ieradies Violetā kreklā, pieņemsim, un uz maču, jā, un sanāk visi saliek rokas, jā, un saka, rītā kaut kāds mūsu pasākums komandā, un es saku, visiem jāierodās Violetos kreklos, un saliekam rokas, un pēc mačiem vēl tāds kaut kāds humors, jā, nu, tur Kaspars Cipurs, es domāju, ka viņš tajā turbūt klausīsies un arī pasmiesies, jā, kad viņš visu laiku staigāja tādā nebulu krekliņā, jā, nu, vopšim, nu, stilam nepievērs uzmanību. Un tā viņš satika tagadējo sievi, ja, kas viņam izmainīja to visu funkciju, viņš arī forši sāds dzirties. Nu tā stilīgi, ja, nu, vismaz saprot no tās lietas. Agrāk viņam bija viena auga, vienā skedās, vienā krekliņā, ja, viņš tur mauc un atnāk vienu dienu krokodilu ādas kurpēs un tādā brūnā somā, kur ir globus uzzīmēts. Ja, un tā es saku, ko tu 80 dienas apkārt zemes rildē ceļo, nu, zin kā, un tad tur visu laiku gājo šitāt. Nu, tās kurpes tiešām bija tāds, ka ienāk, tu viņas nevar nepamanīt. Ja, viņas tādas brūnas, ja, tādas šikas, tādas, zin, tādas pīdīgi to. Labi. Tā kā, nu, no mūsējiem bija tur Saņa arī kaut ko ik pa laikam, laikam pateica, ja, viņš tā par retam kaut ko, ja, bet viņš pateica kaut ko, ka viss smējās.